Šovakar raidījumā Jēkabpili apmeklē Saeimas deputāts Jānis Vitenbergs. Jēkabpilī ar diskusiju atklāta grāmata iespējamās tikšanās. Jēkabpils pilsētas pašvaldību reģionālā vizītē apmeklēja Saeimas tautsaimniecības agrārās, vides un reģionālās politikas komisijas priekšsēdētājs Jānis Vitenbergs. Deputāts apmeklē dažādus Latvijas reģionus ar mērķi tikties ar vietējiem uzņēmējiem un pašvaldībām, lai pārunātu dažādas aktualitātes. Sākot vadīt šo komisiju, es sapratu, ka viens īsti galā nevar tikt, un man ir nepieciešama palīdzība no uzņēmējiem, no nozarēm un arī no pašvaldībām. Un tādēļ es ļoti aktīvi cenšos braukt pie uzņēmējiem, ar viņiem tikties, redzēt, ar ko viņi nodarbojas. Tas man patiesi iedvesmo, redzot Latvijā uzņēmēji, cik viņi radoši un cik daudz viņi dar dažādās nozarēs. Ja? Un tad arī ikdienā, skatot mūsu tautsaimniecībai tik svarīgos jautājumus, es izmantoju to pieredzi un arī tos viedokļus, ko es dzirdu ikdienā. Sanāksmē Jēkabpilī piedalījās arī Saeimas deputāts Kaspars Ģirģents. Iespēju pārunāt ar Saeimas deputātiem aktuālākās savas nozares problēmas izmantoja Jēkabpils pilsētas un Jēkabpils novada vietvaru vadība, kā arī divi Jēkabpils uzņēmēji – Aija Bojāri no puķkopības uzņēmuma Sijā Sedumi, kā arī Armands Lībietis no mežestrādes un kokapstrādes uzņēmuma Sijā DLLA. Armands Lībietis aktualizēja jautājumu par grozījumiem koku ciršanas noteikumos, ko drīzumā paredzēts skatīt ministru kabinetā un kas paredz izmaiņas privātajos mežos. Tas nozīmētu, ka daļai koku tiks samazināti ciršanas caurmēra diametri. Kokapstrādes uzņēmuma pārstāvis uzsver, ka šobrīd virzītie noteikumi paver plašas iespējas interpretācijai, bet būtu nepieciešami ļoti skaidri un precīzi nosacījumi. Es esmu tāds, var teikt, uz diviem krēsliem vienlaicīgi, bet man tomēr es saprotu, ka tautsaimniecībā tas koksne vispār Latvijā ir ļoti svarīga, šī meža nozare. Tad, ja samazinu šīs caurmēra diametru ciršanu, tad es, piemēram, vēlētos, lai politiķi iestrādātu šajā likumā arī kopšanu. Un kopšanu nevis tā, ka kaut kas tur jāapstāda, bet diezgan precīzi nodefinētu, kādā veidā tiek stādīts, ka meža augstne tiek gatavota, un tad tiek meža stādīts, kad meža pēc stādīšanas vismaz trīs reizes minimāli ir jākopi, pie kādiem noteikumiem jākopi un jāatjauno, ja tur ir nodarīti kaut kādu meža zvēru bojājumi un tamlīdzīgi, kad šie meži jāapstāda ar stādiem, kas ir audzēti un speciāli apstrādāti pret mežu kaitēkļiem un tamlīdzīgi. Sijā Sedumi šobrīd ir aktīvākais darba periods gadā, jo tiek gatavotas tulpes 8. Marta svētkiem. Uzņēmuma pārstāve Aija Bojāra tikšanās laikā Saeimas deputātiem norādīja, ka pēdējā laikā parādījusies arvien lielāka birokrātija, kas bremzē uzņēmējdarbības attīstību. Tāpat viņa izteica bažas par gaidāmo nodokļu reformu, kā arī uzsvēra, ka būtu nepieciešams Saeimas un valdības līmenī pievērst lielāku uzmanību puķkopības nozarei. Jāsako līdz šai nozarei, jā, jo viņa sanāk it kā lauksaimniecības, it kā zemkopība, kaut kas pa vidu. Un noteikti šī ir tā niša, ko mēs varētu attīstīt stādaudzētavu, ziedaudzētavu, jo mums ir pietiekami liels šīs kūdras iegūs. Šobrīd mēs kūdru eksportējam uz rietumu valstīm, uz Holandi, bet mēs varētu kūdrā audzēt šeit pat uz vietas. Mums gan ir zināšanas, ir gan cilvēki un ir šis iespēja būtībā. Tikšanās laikā vietējie pašvaldību pārstāvji un uzņēmēji vērsa Saeimas deputātu uzmanību uz vēl dažādām problēmām, kas skar uzņēmējdarbību reģionā. Latvijā noticis jau 4. Grāmatas iespējamās tikšanās reģionālais atklāšanas pasākums. Šoreiz Krustpils kultūras namā. Grāmata ir izdevniecības Jumava un Latvijas cilvēku ar īpašām vajadzībām sadarbības organizācijas Sustento kopīgs projekts. Tajā apkopoti 8 sabiedrībā pazīstamu cilvēku dialogi ar grāmatas varoņiem, cilvēkiem ar invaliditāti. Pasākumu atklāja Jēkabpils bērnu un jauniešu muzikālie priekšnesumi. Iekļaujošākas sabiedrības veidošana un izpratnes par cilvēkiem ar īpašām vajadzībām attīstīšana nav vienīgie grāmatas vēstījumi. Satiekošos invalīdus, tie saucamie parastie cilvēki, saprot, ka tie
piemēri, tie paraugi, kas katram no mums ir kāds dzīvē, kāds grūts brīdis. Un tad, kad tu redzi, ka pat invalīdi spēja izdarīt, tad tev pašam paliek vieglāk. Grāmatā izvēlētā dialoga forma nav izvēlēta nejauši. Saruna ir personīgākais veids, kā iepazīt cilvēku. Likās, šis dialogs ir tas piesaistošākais. Un jāsaka arī tā, ka grāmata šobrīd top veidā, kāda ir iespējama. Mēs tur piesaistījām labākos Latvijas žurnalistus, un tā bija iespējama forma. Jo, teiksim, tādas grāmatas klasiskas veidot nu šobrīd tiešām nav vienkārši. Grāmatas atklāšanas pasākumos dažādās pilsētās apgādes Jumava vietējo sabiedrību aicina uz diskusiju, lai aktualizētu grāmatā apskatīto tēmu. Jēkabpilī šajā diskusijā plaši tika pārstāvētas dažādas cilvēku ar īpašām vajadzībām organizācijas. Savukārt, kā vietējā sabiedrībā atpazīstamas personības, dialogā piedalījās Gvido Liepiņš, Nauris Vaiders un Kristīna Ozola. Pasākums tapa sadarbībā ar Jēkabpils pilsētas bibliotēku. Pirmdien divstāvu ķieģeļu ēkā Akmeņu ielā Jēkabpilī sprāga apkures katls, rezultātā izdegās sadzīves mantas. Negadījumā traumas guva viens vīrietis, kurš tika nogādāts ārstniecības iestādē. Ugunsgrēks tika nodzēsts vēl pirms ugunsdzēsēju ierašanās. Valsts policija skaidro notikušā apstākļus. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija 44 pašvaldībām pārskaitīs vairāk nekā 287,5 tūkstošus eiro, lai sektu faktiskos izdevumus, kas vietvarām pērn radušies, sniedzot atskurbināšanas pakalpojumus. Tā šodien nolēma valdība. Tostarp vairāk nekā 5,4 tūkstoši eiro tiks pārskaitīti Jēkabpils pilsētas pašvaldībai. Līdzekļi tiks piešķirti, ņemot vērā, ka izmaksas, kas pašvaldībām radušās diennakts režīmā nodrošinot atskurbšanas pakalpojumus personām, kuras alkohola reibumā atrodas bezpalīdzības stāvoklī, ir pašvaldībām neparedzēti izdevumi. Par katru atskurbšanas telpā ievietoto personu paredzēts piešķirt līdz 15 eiro. Sestdien Latvijas handbola virslīgā sievietēm otro uzvaru otrajā posmā izcīnīja Jēkabpils SS komanda, kas viesos ar rezultātu 39-27 pārspēja Ludzas Latgales, tādējādi nostiprinoties turnīra tabulas pirmajā pozīcijā. Šajā spēlē visvairāk vārtu guva Gita Kaulakane un Simona Ārmane, katra pa 9 vārtiem. Nākamo spēli Jēkabpils SS sieviešu handbola komanda aizvadīs izbraukumā Ulbrukā, kad starptautiskajā sieviešu dienā tiksies ar komandu Stopiņi NHK. Uz Jēkabpils sporta centra organizēto pārgājienu starp Daugavu un Saku pulcējās 52 cilvēki. Spītējot spēcīgajiem vējiem un nokrišņiem, entuziastu skaits 3 stundu izzinošajā pastaigā bija diezgan liels. Vairāki dalībnieki nogāja ne tikai plānotos 16 km, bet vēl vairāk. Kāds uz pārgājienu nāca no dzelzceļa stacijas un arī atpakaļ devās kājām, vēl kāds mēroja ceļu no salas un atpakaļ. Maršruts sākumā veda gar Daugavas kreiso krastu un turpinājās Latvijas trešajā lielākajā salā, Sakas salā jeb Vitsalā. Dalībniekiem bija iespēja gan vizuāli apskatīt apkārtni, gan uzzināt dažādus faktus par šo vietu. Uz pārgājienu bija ieradušies dalībnieki ne tikai no Jēkabpils, bet arī no Jelgavas un citām tālākām vietām. Februārī 2010. Viesītes dienas centrā Viesītes novada pašvaldības attīstības un plānošanas nodaļa sadarbībā ar Viesītes turisma informācijas punktu organizē novada uzņēmēju tikšanos. 26. februārī 2015.30 Latgales mākslas un amatniecības centrs aicina uz sarunu vakaru vēl viens citāds rīts, kas ir veltījums māksliniecei un pedagoģei Silvai Linartei viņas dzimšanas dienā. Sarunās piedalīsies mākslinieces meitas un Daugavpils Marka Rotko mākslas centra pārstāvji. 29. februārī 2012. Kena parkā Jēkabpilī tiks svinēti slāvu tautu svētki Masļiņica. Jēkabpils krievu biedrība Rodņik parūpējusies par jautrām dziesmām, dejām un rotaļām. Būs iespēja nogaršot arī pankūkas un pieredzēt tradicionālo izbāžņu dedzināšanu. 29. februārī 2015. Viesītes kultūras pilī norisināsies pavasara festivāls Draugiem 2020. Festivālā piedalīsies dažādu deju un mūzikas stilu pārstāvji, lai parādītu, cik deja un mūzika ir daudzveidīga tās izpausmes veidos.
Līdz 29. februārim Sēlijas prasmju muzejā iespējams pieteikties uz sveču mēneša darbnīcu bērniem vecumā no 5 līdz 15 gadiem Mana gaismiņa, nodarbībā paredzēta prezentācija par svecēm un sveču dienu, kā arī praktiska sveču greznošana. 2. Martā 2010. Jēkabpils novada Ābeļu pagasta bibliotēkā interesanti aicināti uz zaļo pēcpusdienu. Dabas aizsardzības pārvalde pasākumā piedāvās izprast, kādi procesi ietekmē bioloģisko daudzveidību un kādas svešzemju augu un dzīvnieku sugas sastopamas Latvijā. 6. Martā 2018. Jēkabpils tautasnama Baltajā zālē tiks atklāta Štelmacheru ģimenes izstāde vienlaikus. Apmeklētājiem būs iespēja satikt visus izstādes autorus – Aleksandru, Rutu, Jēkabu, Mētru un Sintiju. Līdz 10. Martam Rūbeņu bibliotēkā būs apskatāma suvenīru izstāde Kurpītes. Tajā izstādīta Bebrenes pagasta bibliotēkas vadītājas Emmas Malahauskas Kurpīšu kolekcija. Līdz 10. Martam Rūbenes pagasta pārvaldes zālē vēsturiskajai kara drāmai Dvēseļu putenis veltīta fotogrāfiju izstāde. Tā ir visapturoša fotogrāfiju un multimēdiju stāsts par filmas uzņemšanas gaitu. Veikalā Meta jauna kolekcija. Sieviešu kleitas ar pogājumu aizdari 23,99 €. Džinsu imitācijas kleitas ar rāvējslēdzēja aizdari 25,99 €. Sieviešu kleitas ar ziedu rakstu 28,99 €. Sieviešu krekli ar lapu rakstu 18,99 €. Sieviešu krekli ar klasiski rūtainu rakstu 15,99 €. Sieviešu blūzes ar mežģīnēm 18,99 €. Sieviešu tēkrekli ar dažādu noformējumu 11,99 €. Vīriešu tēkrekli ar dažādu noformējumu 10,99 €. Vīriešu krekli svinīgiem gadījumiem 12 €. Sieviešu pavasara virsjakas 35,99 €. Lielā izvēlē sieviešu un vīriešu džinsi. Pārdošanā arī dāvanu kartes 10, 20 un 30 € vērtībā. Apmeklējiet veikalu Meta darba dienās no 9:00 līdz 18:00, sestdienās no 9:00 līdz 16:00, Jēkabpilī, Pasta ielā 16, Vecpilsētas laukumā.